Daudz nezinu, kas ir brandings. Cilvēkiem ir bail izlikt ārā kaut ko, kas nav perfekts. Priekš manis likās, kāds klausās intervijas Spotify. Tas ir kaut kas jauns. Man ļoti liels gods, kad es šeit varu būt un dalīties savā pieredzē. Mani sauc Miķels Baštiks, un šis ir Asketika podcasts, kur runājam par dizainu, biznesu un zīmolu veidošanu. Šajā reizē uz sarunu aicinājām Elindi vadītāju Elīnu Didriksonu. Runājām par viņas personīgo zīmolu, par Elindi rebrandingu stāstu un par Elīnas drosmi darīt jaunas lietas. Tev ir ļoti spēcīgs gan personīgais zīmols, gan uzņēmuma zīmols. Vai tu vari pastāstīt, kā tu pati priekš sevis nodali tos divus zīmolus? Kas ir tavs personīgais un kas ir uzņēmuma zīmols? Kā tu uz viņiem skaties? Vai tas ir viens vesels vai tie ir divi dažādi? Es uzskatu, ka tie ir divi dažādi. Tāpēc, kad mans profils, es jau esmu pāris gadus atpakaļ sapratusi, kad drēbītes nav tas, ko es gribu nemitīgi publicēt savā profilā. Īstenībā pēdējā mēneša laikā es pat jūtu, ka no mana profila notiek pārdošanas, bet nav tik spēcīgs, kāds bija iepriekš. Līdz ar to man tā ir vēl viena misija, tā kā bišķitiņu varbūt paņemt malā un paskatīties, kā zīmols var strādāt ar sponsorētajām reklāmām, caur brenda mūsu to zīmolu un rādīt tikai lifestyle. Man ļoti patīk, ka manā profilā ir vairāk iedvesmas. Skan, manuprāt, tik banāli iedvesma, bet visi raksturo mani ar iedvesmu un dalīties vairāk ar savu prātu. Tā kā, jo story lenta jau ir tik gara, cik viņi ir. Viņi arī nevar pārbāzt pilnu. Un ja man ir iekšā tik ļoti liels dziļums, es tad gribu parādīt, kā es pavadu to dienu, ko es no katras situācijas iegūstu. Es gribu dalīties ar savām problēmām un es gribu arī stāstīt, kā es gūstu uzvaras. Tā ir mana misija manā profilā. Diemžēl esmu vēl joprojām spiesta likt iekšā tur savu reklāmu, ko man gribētos izskaust tā kā uz 10%, atrast to jauno stratēģiju, kas strādās arī no pārdošanas viedokļa. Vispār gribētu, lai tie kaut 2-3 video rullīši dienas laikā, un pagaidām tie mums ir 8 līdz varbūt arī 10 video rullīši. Un es zinu, kad cilvēkiem tas ēdās nost. Tāpēc darba profils gribās viņu tur un savā tomēr taisīt to lielo vīziju par personību, par cilvēku. Un te jau cilvēki, es gribu ticēt, ka te jau viņi pavilksies, un ja viņiem tu patiks kā personība, viņi gribēs arī vēl vairāk no tevis pirkt. Un uzņēmuma zīmols? Kā tu skaties, kas priekš tevis vispār ir? Tev būtu jānodefinē, kas ir zīmols. Tā droši vien ir tā dzīves garša, ko mēs izbaudam, tāds mazliet cits redzējums starp citiem apģērbveikaliem. Tomēr tur joprojām paliek personības, tur paliek Nauris, tur paliek es kā personība. Ir arī daudz meitenes, kas mums var būt tur kā personības. Gribās, lai tur vairāk tie izklaidējošie momenti, lai cilvēks var pasmaidīt bišķītiņu, jā, šis arī ir manā dzīvē. Un ļoti gribās cilvēks izskolot par to, ka tu pat nenojaut, cik stilīgi var saģērbt to vienu vienkāršo parasto bītleni, un līdz ar to vairāk drillēt tādus video rullīšus, kas cilvēkus pamāca, cik viegli var īstenībā saģērbties. Jo es nenovērtēju agrāk to talantu, kad īstenībā man ir dots talants salikt tos komplektus un cilvēkiem pasniegt tā, ka viņam tas liekas ļoti garšīgi. Lai meitenes beidzot nevis domāt, es nevaru skaisti ģērbties, ja man nav naudas, bet tu vari iedvesmoties un par ļoti labām naudiņām būt tāda atplaukusi. Tā droši vien tā vīzija ir uzņēmumam vairāk. Okay. Tu vari pastāstīt par to, ko mēs runājam jau kaut kādu, man liekas, gadu atpakaļ, varbūt vairāk, kad stāstīja, ka tad, kad tu liec saturu, tad arī pārdošana notiek un tu uzbūvē savu biznesu, balsoties pārsvarā uz savu personīgo zīmolu. Un tagad tu jūti, ka tu gribi kaut ko darīt citu un pamainīt, kāds ir tie soļi, kā tu pamazām pārējais to, lai uzņēmuma komunikācija, uzņēmuma zīmols var patstāvīgi darboties un viņš vairs nav tik 100% atkarīgs no tā, ko tu savā ikdienā dari. Es nevarēju nojaust, ka tas būs tik ļoti grūti. Esmu cilvēks, kuram patīk rezultāts uzreiz. Bet, diemžēl, tas jau prasa man 8 mēnešus, jo man nav stratēģijas, kā to izdarīt. Es godīgi nezinu, kā to izdarīt. Es vienkārši kūņājos kā tāda muša un vienkārši katru dienu mēģinu kaut ko jaunu. Ja agrāk man bija 3 fotodienas, tad tagad es cenšos piespiežu sevi uz 1 fotodienu. Nedēļā. Jā, un tad skatīties, vai ar to būs gana vai nē, jo es jūtu, ka tas ir mans talants, bet tas nav mans aicinājums to darīt tik daudz, un tas arī tik daudz nav vajadzīgs. Un tie strateģiskie gājieni ir, kad es cenšos pa vienai meitenei dot vairāk viņām tās darba dienas, ka viņas var ražot priekš Elindi profila, un arī, ka cilvēks vairāk redzēs to citu personu, kā viņš runā. Jo man meitenes nav atnākušas darbu runāt kamerai, godīgi.
man nāks viņas arī kaučot, lai viņas saņemās, ka viņas varēs, ka viņām izdosies. Jā, psiholoģiski tas īstenībā diezgan grūti. Arī transformēt savas meitenes, lai cilvēki sāk viņas iepazīt, uzticēties viņām. Un tas ir finansiāli arī ļoti dārgs pasākums, jo rezultāts nav. Un nav 2 mēnešus, 3, pusgadu nav. Tu vienkārši maksā, viņas ražo saturu, tu montē, liec iekšā, un tikai tagad, pēc kaut kādiem 8 mēnešiem, mēs redzam, ka kaut kas īstenībā arī tirgojās. Jā, nav viss tik traki, bet nekurš katrs uzņēmējs ir gatavs uz tādām, zini. Visi grib, es ieliku naudu, es dabūju naudu. Es vienkārši cenšos noticēt tai idejai, ka tas izdosies. Un otrs moments, es ticu, ka arī no mārketinga puses, tajā brīdī, kad tu vēl vairāk cilvēkam ļauj iepazīt, cik tu esi dziļš, cilvēki arī citādāk uz tevi sāk skatīties, un viņi arī grib pirkt. Jo, ja man storijas statistika ir 40,000, kāpēc nav 40,000 pasūtījumu? Un tam man uzreiz likās, ka varbūt es kaut ko daru nepareizi. Vai es nepareizi filmēju reklāmu, vai cilvēks varbūt negrib no tevis pirkt. Kāpēc? Jo viņš tevi elementāri nav iepazinis. Un ka varbūt es varu vēl vairāk atvērties. Tas ir kaut vai iziet sabiedrībā biežāk. Jā, lai cilvēki redz, ka tu vispār neesi tikai 24/7 darbā. Vairāk ar ģimeni laiku pavadīt. Jo cilvēkiem patīk redzēt no malas, ka tu esi arī ģimenes cilvēks. Man ļoti liela vēlme bijusi vispār apmeklēt arī kādu pasākumu, vairāk piekrist kaut kādām intervijām, jo tādā veidā cilvēks to var iepazīt. Un tāds lielākais punktiņš uz zīmām bija, kad esmu uz pareizā ceļa. Tāpat satiku vīrieti, kurš pienāca pie manis un pateica, 30-gadīgs džeks. Es ieraudzīju to rozā mašīnu, es domāju, neiešu klāt. Bet es noskatījos tavu interviju. Un viņš saka, es pilnīgi apgriezu savu domāšanu par tevi. Tā kā paldies par to, ko tu dari. Un man bija tāds, wow! Tā tad, viss neslēpjās tikai mārketings. Tā droši vien. Okay. Kas tu teici, ka tu apmācīji savu komandu arī iet publiski un filmēt un strādāt? Jā. Tagad tu 8 mēnešus to esi darījusi. Tu esi pamanījis, kas nostrādā, kas viņām palīdz? Saņemties? Kas no tā, ko tu dari, nostrādā, kas viņām palīdz saņemties vai iziet publiski vai sāk nest rezultātu? Numur 1 ir pareizā meitene salikt ar otru pareizu meiteni. Kad viņas jūt konekšanu. Tas, kurš filmē un tas, kurš ir kameras priekšā. Visas nevar ar visām sastrādāties. Tāpēc tas man bija viens tāds ļoti svarīgs moments. Otrs ir, ka tu viņas iedrošini kaut vai ar kādu rīta vārdu. Jums viss izdosies, es nezinu, es viņas kaučoju reāli. Man rītīgi patikās tas rezultāts, šitas video bija baigi labais, šita viņam sanāca, un izprast meiteņu tos raksturu tipus, lai saprotu, ar kuru kā runāt. Kādai varbūt ir vajadzīga tā tikai nauda. Bet lielāko daļu meitenēm patīk tas moments, kad tu viņus uzslavē par labu padarīt darbu. Reizēm tu kā uzņēmējs, tev nav laiks. Tā kā ar katru vēl iziet uz komunikāciju, bet es sev vienmēr atvēlu to laiku, kad es pateikšu to labo vārdu, jo tas var viņu stiprināt. Tas ir viens moments ļoti svarīgs. Un trešais, tas, ka viņas tevi redz kā piemēru. Tas nozīmē, ka tu esi veltījis laiku, lai ar viņām kopā filmētos. Ka tu esi parādījis, ko nozīmē produktīva diena. Ka tu esi pats filmējis savus reklāmas rullīšus, un viņas redz, un viņas iedvesmojās, un viņas saprot, es arī tā varu, vai es arī tā gribu. Jā? Un ļoti svarīgi ir brīdī, kad tu jūti, ka nebūs, ka tu tikai vairāk dod enerģiju, bet viņai tik un tā visu laiku kaut kas nav labi, un viņa nevar saņemties, mainīt. Gan skarbi, bet mainīt uzreiz. Tu izterēsi vairāk enerģiju, nekā tu izskolos to cilvēku. Tev, man liekas, ir viena no tavām īpašībām ir tas, ka tev ir drosme mēģināt un nebaidīties visu kaut ko sākt jaunu darīt. Jā. Un tad tas jautājums ir, vai tev dabīgi nav bail mēģināt, ja tev tāpat ir, tā kā tu šaubies, baidies, bet tev ir vienkārši kaut kādi savi piegājieni vai triki, kā tu sevi nomotivē, ka es tagad tieši mēģināšu, taisīšu jaunu kafiju, taisīšu jaunu video, mēģināšu vēl kaut ko. Es šajā dzīvē esmu tik daudz apdedzinājusies ar lietām, ko es gribu spītības pēc, es iešu, ņemšu un darīšu. Un tajā brīdī, kad es saprotu, ka ļoti daudzām lietām nav Dieva svētības, es saprotu, ka es to negribu vairāk darīt bez Dieva. Tāpēc mana stratēģija ir katru dienu pavadīt laiku ar Dievu, jo tikai viņā ir drosme. Tajā brīdī, kad es sajūtu un saredzu vīziju, un es arī esmu pārliecināta, ka tā ir Dieva dot dāvana, kad tu redzi jaunus sapņus, kad tu redzi vīzijas, ka tev ir kaut kāds, kā tu iztēlojies, un tajā brīdī tev parādās tāda tāda apetīte, ka tevi kā motoru nevar apstādināt. Bet es to daru tikai tad, kad Dievs man ir devis sirdī sapni vai vīziju. Kāds to iztēlojies, kāds to varētu. Un tad, kad tu arī sāc lūgt par to,
Jā, lai Dievs tad svētī, ja tam ir jābūt, ja nē, tad lai vienkārši aplaužās viss, kas ir jāaplaužās. Vai lai pazūd tā milzīgā vēlme kaut ko darīt īstenībā. Tagad es redzu, ka jā, tad tā enerģija, tā drosme ir vienkārši kaut kas, kas tev tiek piemests klāt. Un tev vispār nav jautājumu par to, vai tev to vajag darīt, vai tev to nevajag darīt. Tu zini, ja Dievs tev to ir ielicis sirdī, ja tev par to deg acis, tu esi vienkārši petarda, kur nevar apstādināt. Un pat ja būs momenti, kas gāzīsies, kritīs tur un vienkārši liekas, kāpēc tagad? Tu zini, ka Dievs tev arī dos instrumentus, lai to izdarītu. Tas nozīmē, ka tev ir jābūt ikdienā kaut kādam klusuma brīdim, lai to varētu pēc tam 100 punkti. Vēlams 2. Jo vairāk, agrāk man tas bija 15 minūtītes, un ja ienāk Jasons, mans klusuma brīdis ir beidzies. Tagad es sev vienkārši pateikšu, Elīna, tu vari iedot savam meitenēm atpūsties, vai tu vari tieši otrādi paņemt sev darbā vēl kādu meiteni, ja tu netiec klāt no darbiem līdz no rīta. Tu celsies 6 vai 5, cikos tev vajag, un tas būs noteikti arī vakarā. Okay, tu to dari no rīta, pirms tu ej uz darbu, vienkārši paņem sev 15 minūtes. Vēlams stundu. Tagad jau man negribās, bet es sev piespiežu lasīt grāmatu, izrakstīt kaut kādas lietas priekš sevis. No rīta, kamēr es klausos dievkalpojumu, un tad vakarā ejot sporta zāli, es klausos vai kādu podkāstu, vai kādu arī dievkalpojumu, atkarībā kāds mans sirds stāvoklis. Otrs variants es eju pastaigāties. Un es eju pastaigāties, skaitot savus soļus, tāpēc man ir jauns pulkstenīts, soļu skaitītājs. Lai uzturētu sevi formā, un tad stundēju vienkārši vai nu pasakos Dievam, vai nu vienkārši cenšos sadzirdēt no Dieva, kas ir lietas, kas man būtu jādara dzīvē tālāk. Okay. Tāda ir mana sistēma. Ļoti labi. Ja man tieši bija pagājušajā gadā tās atskārsme, ka lai tu varētu kaut ko virzīties priekš, tev vajag to klusumu pauzi katru dienu. Tu visu laiku tas troksnis tik liels, ka tu nedzirdi pats sevi, vai tas, kas tev ir jādara. Tas, man liekas, tāds vērtīgs ieteikums. Tad, kad mēs sākām strādāt, kaut kāds jau sanāk pusotrs gads vai pat gandrīz 2 gadi atpakaļ, kas bija interesanti, man uzreiz zvanīja vairāk cilvēku no paziņu loka, kuriem es nebiju runājis gadiem ilgi, un saka, tu tur uzmanies, tur ar Elīnu, un tur nevajag sapīties, tur sabojās reputācija. Tā kā es domāju, interesanti, man tā ne par vienu nekad neviens nebija zvanījis. Un tad likās, tieši speciāli, tā kā vajag nevis klausies, ko cits saka, bet vienkārši iet un redzēt, tā kā, iepazīt, kas esi tu, kas ir naužs, ko jūs darat. Un tas nozīmē, ka ir ļoti daudz kritika apkārt un publiskajā telpā, un tu pat par to esi runājis. Un tas nozīmē, ka tev ir ļoti laba pieredze, kā dīlot ar kritiku. Jā. Man liekas, jebkuram uzņēmīgam cilvēkam nāksies ar to saskarties. Ja tu būsi veiksmīgs, ja darīsi kaut ko vai mēģinās darīt kaut ko ārpus tā, ko citi nedara, tad pēc noklusējuma vienmēr būs kritika. Jā. Un tu, man liekas, viens no tiem cilvēkiem, kuriem var visvairāk mācīties, kā ikdienā dīlot ar to kritiku, ko no tā paņemt, ko no tā izmest ārā un kas nav vajadzīgs. Varbūt tu vari iedot tādu savu formulu, kā tu ikdienā ar to tiec galā. Viens no momentiem es ļoti vēroju savu sirdi, kad es sāku redzēt, ka tas sāk raisīt manī kaut kādas sliktas emocijas, tas sāk sist ārā mani no darba grafika, man sāk parādīties kaut kāds rūgtums, man gribās dot pretī, man gribās sevi aizstāvēt. Es centos sevi maksimāli norobežot no tā. Un jebkurš uzņēmējs to var reāli izdarīt. Apgriezt sev visu veidu, kur tu vari dzirdēt šo kritiku, ja tas tev ietekmē. Tātad, ja es redzu Delfos par mani ziņu, ja es redzu vēl kaut kādos dzeltenajos, numur 1, es nespiedīšu uz to linku un es neskatīšos. Un tas ir darbs ar sevi. Ka vienkārši, man vienalga. Nauris sēž kaut ko lasa, es vienkārši aiztaisu durvis ciet. Tu gribi, tu lasi. Man tā kā jāiet strādāt. Otrs variants ir, es esmu paņēmusi sev asistentu cilvēku, kurš ir manā sarakstēs, kurus vēl to var saņemt, ka tev raksta privāti, vai tu redzēji, vai tu izlasīji. Un uztaisīju sev tādu barjeru sienu, kad līdz manīm nevar aizklauvēt. Atrunājot ar meiteni, tad, kad ir super svarīga ziņa man, kas man jāatbild, es atbildēšu. Līdz ar to man tāds sajūta, ka man ir izbūvēsies tāda arī mini aizsarga sieniņa. Otrs moments, ja es tur redzu komentāros vai ko, es varu izslēgt komentārus, es varu vienkārši viņus nelasīt, es varu ielaikot viņus, es varu, īstenībā tie huki ir ļoti daudz, jo tu vairāk pavadi laiku to lasot, jo tu vairāk sāc tam noticēt. Jo tu vairāk laiku pavadi ar Dievu, jo tu vairāk saproti īstenībā, ka nē, tu esi īstenībā ļoti liela Dieva dāvana.
Un otrs moments, kā var ar to karot, vienkārši maksimāli censties cilvēkiem parādīt ar saviem darbiem, kas tu esi un vispār, ko tu dari. Manā gadījumā tagad tās ir varbūt kādas intervijas, ko esmu novadījis, ko cilvēks var iepazīt mani vairāk. Tiešraides, kurās tu vari parādīt sevi kā personību. Un ja arī tad cilvēkiem nepatīk, mums vienkārši nav pa ceļam. Tu neesi mans klients. Man liekas, vēl viena lieta, ko no tevis, kas nāk prātā, ko mācīties, ir tas, ka tu ļoti ātri rīkojies un tu mācies darot, nevis 7 reizes pārdomā, kādas varētu būt stratēģijas, taktikas, bet tu jau 7 reizes esi izdarījusi un jau 7 mācības iegūst to darot. Vai tas to apzināti tā dara, vai tas ir vienkārši tavs raksturs vienkārši maukt un mācīties no prakses? Es esmu spontāna. Mans vīrs ir 3 reizes spontānāks, bet mēs viens otru papildinām. Es esmu sev ieviesusi to, ka man patīk veidot grafiku sev. Tas nozīmē, man ir noti. Es katru dienu varu pierakstīt lietas. Man vajag to. Agrāk es ļoti cīnījos ar sevi, kad ir lietas, kas tev ir jāizdara, otrs, kas ir tavai komandai jāizdara. Un tad, kad tavai komandai ir jāmainās, tad, kad meitenēm ir jāpaņem kāds pienākums vai tieši otrādi jāatsakās no kāda pienākuma, tas man bija vissarežģītākais. Jo tev ir jāsēžas pie galda, tev jāsaka, klau. Es padomāju, šis mums nestrādā, šis mums strādā, šis mums ir jāmaina. Viens ir, ka tu vari, otrs tev jau vajag, lai viss tev komanda var. Un viņus kaučot un viņus iedrošināt, tas man bija pirmajā laikā ļoti, ļoti grūti. Tāpēc es katru reizi kāpjot sev pāri, agrāk centos atrast īsto brīdi, kad runāt, un tagad sapratu, tev tas tik un tā būs jādara. Izdari to tagad, un viss. Un ar laiku tu vienkārši iemācies. Tāpēc, jo tu ilgāk vilksi garumā, es nezinu, man liekas pilnīgi normāli. Tu noliec, tu aizēji. Viss. Ja tu nenoliec, tu neaizēji. Tikai mums ir tā priekšrocība, ka mēs strādājam ar dažādiem klientiem. Tu redzi, ka katrs uzņēmējs savu biznesu dara pilnīgi tā, kā viņam liekas pareizi. Un nav viena pareiza atbilde. Ir katram tas veids, kas viņa personībai dara. Un mums ir klienti, kas tiešām 7 reizes nomēra un uztaisa testa drukas un visu 2 testa drukas, ja vajag, un pagaida vēl pāris nedēļas, un tad ir pārliecināti, ka šis būs tā kā vajag, un tad dara. Un tad ir, piemēram, tavs pieejams, kur kad jaunais Lindijas zīmols tika ieviest, tur jau bija tā, ka visi 3 dienas un jau viss pilsēta ir rozā. Un tas temps, kādā tika ieviests zīmols, es pat laikam nevienu tik ātri neesmu mūsu pieredzē redzējis, ka tik ātri un tik jaudīgi viss tiek ieviests, un tā kā mēs ievelkam gaisu un viss jau ir saražots. Un tas bija interesanti, kad var arī tā kā iet vienkārši ar jaudu, un tad... Viens padoms skatītājiem, ko tu var pazaudēt? Naudu? Naudu nopelnījis. Un pa lielam. Reputācija, jāpiekrīt, tas ir ilgāk, kas jādara. Bet ja tu esi ar tīru sirdi, ja tu esi ar patiesu sirdi, ja tu viss dari Dievu vadīts un tu uzticies Dievam, tad parādi, ka tu uzticies. Un es biju pilnīgi pārliecināta, ka ja tās tā dzīvē ir saskāries, tad Dievs arī palīdzēs mums to zīmolu pacelt. Un kā tu saki, ja mēs izcēlām butterfly, un tad pateic, atceros, butterfly? Tā kā, ja jūs varējāt tauriņu, kāds sakars tauriņam pa lielam tā izreklamēt, tad tagad man pat butterfly mutē nenāk. Tā kā es nevaru pat, man tas vārds jau liekas tāds nedaudz svešs. Jā, un tad man likās... Ar Dievu viss ir iespējams. Un viņš arī dod drosmi un arī tempus un tādu lielu pārliecību. Es nezinu, ko tur vilcināties. Tu vienmēr varēsi attiet atpakaļ. Tu pieminēji iepriekšējā uzņēmuma nosaukumu. Varbūt tas tāds foršs pārēj uz to stāstu par vispār zīmolu nosaukumu maiņu, zīmolu identitātes maiņu. Tur ir daudz foršs tādu tematu, par kurus pacelāt. Un noteikti brīdī, kad jūs sapratāt, ka uzņēmumam jāmaina nosaukums, jāmaina viss zīmols. Tas nebija tādēļ, kad baigi forši, un tas nebija tāds priecīgs brīdis. Un, varbūt tu vari nedaudz ieskicēt to situāciju un ar to arī pastāstīt, kas palīdz tev tādos grūtos brīžos tikt uz priekšu. Tu saproti, tagad ir riktīgi bedra, galīgi šis nebija ne plānots, ne gribēs, nekādā veidā nepalīdz. Un kas ir tā iekšējā saruna, ko tu ar sevi veic, lai tādā brīdī pieceltos, iet uz priekšu un darbotos tālāk, un beigās iznāk vēl labāk nekā bija sākumā? Jā, mēs uzzinājām, man liekas, ka jau gadu atpakaļ par to, ka mums būs jāmaina zīmola vārds. Es līdz pēdējiem domāju, blefs, tā nav īstenība.
Es neticu. Dievs mums devis to nosaukumu, to vārdu, kas var būt vēl labāks. Un, es līdz pēdējiem vilcināju, es domāju, ka tas nenotiks. Līdz brīdim, kad nāšu pateicu, mīļā, mums ir mēnesis laiks, un mums nav vairāk cita laika. Un tajā brīdī man likās, ka mans Dievs, es tā kā vilku garumā, es domāju, ka varbūt Dievs man iedos vārdu, vai pēkšņi es kaut ko sadzirdēšu, saredzēšu, ka tur ir kaut kāds risinājums, un tad nāšu teicu, ne, mums ir jāņem tos pakalpojumus. Mēs tā kā paši nevarēsim. Ja mēs varēsim, tas nesnāks tādā līmenī, mēs esam tādi, ka, ja mēs darām, mums vajag vēl labāk. Un mēs zinām, ka vēl labāk mēs nevarēsim. Ja mums fiziski nav laiks, jā, es uzskatu, ka uzņēmējiem ir jādara tas savs talants, kas viņiem ir Dievu dots. Ja man arī dos talants tur vadīt savas sociālās platformas vispārējo, es nevaru tagad pēkšņi piesēsties pie Exceļa un sākt zīmēt krāsiņas, rombiņus un domāt vīziju savam uzņēmumam. Jā. Tas bija viens no gudrākajiem īstenībā soļiem, ko mēs izdarījām. Un, protams, jau pēc tam, tagad jau mēs sākām to visu mainīt, es sapratu, ka ir daudz lietas, kuras es vienmēr iedvesmojos un skaties citiem zīmoliem, lieliem apģērba zīmoliem. Un tev liekas, viņiem ir skaists estētisks tas, viņiem ir krūzīts, un viņiem ir tas, un viņiem tā kā ir viss saistīts ar to zīmolu, ka tev gribās pie viņa iet jau vizuāli. Un man nāurs teica, to dara Miķelis. Tā kā tu tā kā saproti, ka mēs tādu efektu varam panākt tikai ar šo pakalpojumu. Un tad mēs nolēmām, mēs ejam uz pilnu banku. Jo es gribēju vienmēr savu zīmolu tādu redzēt, bet mēs vienmēr kaut ko ķipinājām paši. Mājaslapā tur to, kā mākam, šiten to, fontiņu kaut kādu, tur vizuālo izskatu Instagramā kaut ko centāmies, ko kura meitene sadomās īstenībā pat no tevis. Mēs iemācījām vispār sistematizēt smukumu, kas likās neiespējami, radošumu, kā rezultātā, manuprāt, mums nācies ir paņemt vēl kādu cilvēku darbā, bet rezultātā ir bijuši mazākas galvas sāpes un ir bijis tāds level up darbā, jo es ļoti daudz laika tērēju, lai meitenēm teiktu, kas ir smuki, šitas nav smuki, šito pārtaisim, zin kā story, mājaslapa, vispārējais. Mēs tikko runājam par to, ka darboties ātri un iet uz priekšu un pēc tam labot kļūdas. Principā tas nosaukums savā ziņā arī bija līdzīgs. Piemērs, jūs sākāt uzņēmumu, vienkārši maucāt uz priekšu. Pāris gadus viss notika, un tad vienā brīdī ir kaut kāda bedra, kur viss tagad ritenis nolausts, ir jāmaina, jāiet uz priekšu. Kas būtu tāds padoms jauniem uzņēmējiem, kas tagad sāk, viņš arī, es gribu sākt, negribu tur gadu taisīt stratēģiju, tieši par kaut kādu zīmolu nosaukumu. Tur teikt, sākumā tomēr nočeko, noreģistrē trademarkus. Jā, tas vairāk uz tavu pusi, droši vien tavs lauciņš, lai tādu kļūdu vairāk neatkārtotos. Otrs moments, sagatavojies savaldes jostas, ka tas maksās ļoti dārgi. Vai tu esi tam gatavs? Vai tu savam zīmolam tik ļoti pats tici un viņu tik ļoti vēlies, ka tu esi gatavs grūst iekšā tur naudu? Jo viens bija tavs pakalpojums, pilnīgi kaut kas cits bija to visu realizēt. Saražot. Tā kā jā. Visas kastītes iepirkt, maisiņas, kartiņas, tas ir mājaslapu visu pārveidot. Banerus nomainīt. Tas ir ļoti daudz. Tas ir, ar ko tev vienkārši jābūt gatavam un jāuzdod sev jautājumu, vai tik ļoti tu to gribi. Un otrs moments noteikti savāc kopā visas savas idejas, kas tev vienmēr ir nepatikušas savā zīmolā, kas tev ir tracinājušas, kas tev vienmēr likās, ka tu vari labāk, bet tev nav vai bijis tam laiks. Elementāri mums tur kastītes, birciņas, katra savā fontā, krāsā ir bijušas, ja, tādas mazās nianses, un vienkārši saliec to visu čupā un grūd iekšā to jaunajā. Jo cilvēkiem patīk, kad ir kaut kas jauns, ka tu viņu var ar kaut ko pārsteigt. Nevis nomainīt krāsiņu savam uzņēmumam un logo, jā, bet ka tu vienkārši tad ieej ar kaut ko vēl tādu, kas nav citiem. Un katram uzņēmējam, manuprāt, ir vienmēr tā vīzija, kā viņš var labāk. Un tad tas ir tas brīdis, kad jāmauc iekšā. Jā, tas ir īstenībā ļoti bieži tāda lieta, ko aizmirst, kad viens ir uztaisīt to zīmolu, bet pēc tam viņu ieviest un iedzīvināt. Tas patiesībā ir vēl citreiz 2, 3 gan laikā, gan finansēs to visu. Mums kafija ienāca jaudīgi. Manuprāt, jaudīgi. Mēs mašīnu nopirkām, kad gribējām īrēt. Domāju, paldies Dievam, mēs nopirkām viņu, aplīmējām un iegājām ar tādu blīkšķi, ar kaut ko. Mēs visu veikalu pārtaisījām, atkal remonts un tas iedeva pilnīgi jaunu elpu. Mēs gribējām tikko veikalu klapēt iet. Godīgi, pat pēc visu ir brandinga. Jo ietirgojums bija 200-300 eiro. Tas bija vienkārši sad story.
Un likās nopietni pēc šitā te. Cilvēki vairs neiet uz fizisko veikalu. Jā. Un tad man likās, labi. Un tad mēs izdomājām, varbūt pamēģinām no cita gala. Nomainām komandu. Mēs nomainījām komandu, uzlabojām esošo jau, atrunājām ar meitenēm to motivācijas sistēmu, lai viņas tur būtu arī motivētas, ka viņas nāk, viņas strādā par konsultantu. Nevis tur par apkopēju un vēl visādām blakus lietām. Ir meitene, kas dara tehnisko, un ir meitenes, kas tikai sēlo. Sākām ieviest kaut kādas lietas, kad viņas aktivizējās super ātri, kad prece kāda nav, ko cilvēki prasa, kas viņām ir jāatved. Nevis vienkārši atnāc, kas saprāt, ieslēdz un tu esi. Jā. Bet reāli tu esi ieinteresēta, lai tev būtu pārdošanas. Tad tev ir jābūt ieinteresēta, lai tev no noktavas atved to, ko tev vajag. Un tādā veidā mēs pacēlām ietirgojumu reizi 4. Bet jūs tāpat pārsvarā tirgojat internetā nekā fiziski, ne? Kā tu redzi to vispār to tendenci sabiedrībā, internets pret fizisko? Ko tu stumsi tas ies? Šitas ir vienkārši gudrākais padoms, ko es varu pateikt. Es varu pateikt, ka balta krāsa cilvēkiem netirgojās. Cilvēki baidās no baltas krāsas. Bet tu tici, ka ja es super gribēšu, es tajā bitlinē gulēšu, es ar viņu celšos, ar viņu vadīšu tiešraidi, es viņiem iedošu labu cenu, es tev uztaisīšu, es nezinu, mārketingu palaidīšu sponsorētās reklāmās, es notirgošu tās baltās bitlenes. Ko tu stumsi tas ies? Un mēs sākām stumt veikalu. Jā, tas paprasīja enerģiju, bet tomēr tu saproti, ka tā ir reāli dzīva cilvēka saikne ar tevi. Viņš ieies tajā rozajā pasaulītē. Viņš uztaisīs sev garšīgu kafiju. Mēs vienkārši esam super pārliecināti par to, ko mēs darām. Mums galvenais uzdevums ir cilvēku pakaļ atvilkt turieni. Nevis tāpēc, ka mums vajag, lai cilvēks tur iepērkās. Man vienalga, kur viņš ir iepērkās. Bet tur viņš sajutīs to saikni ar mums. Un ja būs vēl kruta apkalpošana viņam tur, tā, ka viņi tur sabučos, viss. Sieviete izies laimīga. Tas ir interesants, tas vispār tā tēma un ideja, ka ja tev ir labs produkts, ka viņš var tirgoties bez tās stumšanas, vai kad vienalga, tā kā vienmēr būs kaut stums, tas ies. Tev ir starp tām abām teorijām, tev ir sava tāda. Es redzēju arī, ka ir produkts, kurš vienkārši aiziet bez tā, ka viņš ir jāpagrūž. Jā, un tad tagad ieraugu, ka viņš aiziet nepagrūžot, es viņu sāku grūst un eju masā. Meitenes bildējās, pirmsim redzu, vienu kleitu riktīgi labi aizgāja. Ne viņa ir reklamēta, ne viņa ko. Un man tāds, es rītā viņu velku mugurā. Mēs viņu sasūtam pilnas noktavas, un es viņu sāku brutāli reklamēt. Tas nozīmē, ka cilvēkiem patīk. Es varbūt pat nebūtu aizdomājusies, ka tieši šitas cilvēkiem patiks. Tas nozīmē, ka tas, kas iet, to tu vēl vairāk uzspied. Jā, tur rokas puls vienkārši visu laiku. Tas foršs tāds nākamais temats, kur mēs varētu aiziet, tieši par gaumi. Jo daudz lietas, kas nostrādā tev, ir tas, ka tev ir spēja saprast vispār, ko no viss, kas ir iespējams paņemt, ko saražot, kādās krāsās, kādos izmēros. Kā tu skaties, vai tas ir tāds tavs, unikāla dāvana, ja tas arī kaut kas, ko tu vari uztrenēt arī savu komandu pēc tam tālāk, ja tas vienmēr paliek tavs lauciņš? To var uztrenēt. Es esmu trenējis savas meitenes. Kā tu trenē gaumi? Kā es trenēju gaumi, visu laiku esot tajā apritē. Tā kā, kad tu nemitīgi, praktiski, es visu laiku esmu Pinterestā, es visu laiku esmu Instagramā. Es visu laiku skatos reels video ar jaunajām tendencēm. Man viss storija lenta ir par to, kas tagad ir jauns un trendīgs. Vai mans ir iepaticies ar pirmo reizi, kad esmu noskatījusies to video? Nē. Bet ja tu sevi zombē nemitīgi, tas tā kā ieiet jau tevī, tu jau saproti, ka tas ir trendīgi, un tu jau domā, kā to var saukt no tā, kas tev ir. Tāpēc manas meitenes, es varu trenēt, viņas var iedvesmoties no manis, bet ja viņas pēc tam pašas nesakos līdzi ikdienā, neskatīsies, neiedvesmosies, tas viss būs tā kā uz veciem lauriem tu sēdēsi. Okay. Ir cilvēkiem dota tā dāvana, bet pareizi Dievs saka, ja tu savu talantu neizmantot, viņi pazaudē. Tā jābūt tā kā sūklītim, kurš uzsūc visu to informāciju, un tad izsijā, kas no tā attiecās. Jo visu laiku ir jāmainās. Un no tevis ir atkarīgs, vai tu ies tam visam līdzi. Nesagurši no tā, ka visu laiku jāsako līdzi, visu laiku kaut kas mainās, visu laiku ir jauns. Tas jau pašam, manuprāt, ir interesanti. Es varbūt esmu tāds tipāšs, man vajag visu laiku, lai ir kaut kas jauns. Es uzvilku šās biks 3. reizi, man jau viņas apnikās, man jau vajag atkal kaut ko jaunu. Ja? Tāpēc, manuprāt, tā gan ir Dieva dāvana, ka tev visu laiku prasās to ņū. Un es esmu vēl tādā darba specifikā, kur arī viss mainās. Es neesmu saražojis viens končiņas, kurus serināti, kā viņi bija veiklā serināti, tā viņi arī ir.
Es domāju, tas arī, ka tu esi tik ātri darbojies, principā pārslēdzies daudziem taskiem vienas dienas laikā. Tas droši vien šausmīgi arī nogurdina vispār mentālo, kad vai tev ir kaut kāds, kā tu segmentē dienu, tā kā saka, tev ir vienreiz nedēļā fotografēšanās, filmēšanās, vai tu vienkārši mauc un kas krīt ceļā to ņem? Tad liekas, tas tā ir. Bet nē, mēs esam iemācījušies veidot grafiku, pieņemsim nedēļas priekšu, ka mēs zinām, būs tāds notikums, tāds notikums, tāds notikums. Jūs pirmdienas rītā plānojat vai piekdienā? Iedod drusku tādu ieskatu, kā tik tādu sadrumstalotu. Es negribēju plānot vispār, bet es saprotu, ka tas būs lielāks sirdsmērs manām meitenēm. Tāpēc ļoti bieži viņas man jautāja, Lina, plāns nākamajai nedēļai. Un, piemēram, šodien jau sarunājām plānu uz nākamo nedēļu, kur dienu mums kas ir. Vismaz tādas lielās lietas. Un tad jau sabirs ČP situācijas, viss neplānots un tā tālāk. Plāno arī 4 gadu un 10 gadus? Nē, tik tālu. Nē, ir meloju, ir lielās lietas, ko tu gribi izdarīt. Tev nav nospraust datums, nav nospraust laiks, bet tu zini, uz ko tu ej. Piemēram, tagad es zinu, man gribās tur influenceru lielo ballīti ar meitenēm, ar kurām man bija cieša saikne. Es gribu Lietuvā novadīt tādu ar lietuviešu influenceriem iepazīties, kas ir tāds liels projekts, kam ir jāgatavojas. Es gribu savu lielo pasākumu uztaisīt jau gada beigās. Šī gada beigās? Jā. Kā lielo, varbūt ne tik lielu uz 500 cilvēkiem, bet es gribu tādu luksiņu. Tādu premium segmentu. Tev ir tādi 10 gadi, ko tu gribi pēc 10 gadiem sasniegt vai būt? Tik traki man nav, bet es gribu vairāk bērniņus. Un man tā lielākā tieksme ir droši vien mācīties deliģēt un mācīties tik traki nekontrolēt, bet vairāk uzticēties. Lai es arī varētu pēc tā bērniņa piedzimšanas vēl viena otra arī būt vairāk ar viņiem. Kā jūs ar Nauri, jums ir ģimenes uzņēmums, kur jūs abi esat kopā, kā to pareizi izdarīt, lai tur gan mājās ir laiks ģimenei, gan arī biznesā viss labi iet kopā? Man liekas, tas nav tik viegli kopīgi veidot biznesu. Viens moments, ko es tiešām esmu ievērojis, ļaut viņam darīt tās viņa hobija lietas, kas viņam patīk, nepārmetot vīrietim, nezāģējot vīrieti. To es mācos. Pirms, ka man jāstrādā, viņš izdomājas aiziet uz tenisu. Vai arī viņam sporta zālīte ir tik bieži, ka es nespēju saskaitīt. Bet viņam tas liek justies labi. Viņš grib tā. Viņš pakārto savu dienu tā. Un otrs moments censties to darbu atstāt pēc 9. Viņš jau grib, lai pēc 6, kas ir neiespējami. Bet, kad ir tas laiks, kaut vai tu gatavo un tu runājies. Jo kā tev šodien gāja, jo brīžam liekas, ja mēs nerunāsim par darbu, par ko mēs runāsim. Jums ikdienā tas darbs ir katram savā trasē, jūs pat tā neesat blakus visu laiku. Ir dienas bijuši, kad es pat nezinu, ko viņš dara. Bet es ticu, ka viņš kaut ko dara. Kaut ko vērtīgu viņš dara. Vairāk, vismaz reizi nedēļā atvēlēt laiku, tu aiziet randiņā. Tagad mums sanāk reiz 2 nedēļās, bet ģimenes dienas obligāti. Sestdienas svētdien. Obligāti. Tas, ka mēs esam visi kopā. Braucam, ripinamies lapās, nav svarīgi, kaut ko daram kopā. Atgriežos nedaudz par Elindijas zīmolu. Kad tagad tu atskaties, ko tev pašai nozīmē personīgi tas, ka tagad jauns zīmols, jauns vārds vai Elīna Didriksona? Ko tas izmainīja tevī? Es nezināju, ka es tikko daudz varu. Es nezināju, ka es tik skaisti varu. Protams, tur ir liels jūsu darbs. Un otrs mūsu tas finansiālais darbs. Bet ko tas izmainīja manī? Ka tu vari vēl grūst vairāk savā uzņēmumā. Ja tu, kad atspēries un tu paskaties kontā un tev tur ir smuka summa, jautājums ir, kam tu krāji? Tā kā, lai izmaksātu algas, lai nomaksātu rēķinus. Un tas ir brandings iedevis tik milzīgu to zīmola. Reāli viņš kļūst kā brands. Cilvēku acīs, ka viņam gribās ar viņu lepoties, ka viņš ir tur nopircis to maisiņu, to kastīti. Un, kad ja mēs agrāk knapinājāmies, tad pa kastīti samaksāt €10 vai pa 95 centi. Un tagad saprot, tu gribi dot to kvalitāti, lai cilvēks grib no tevis pirkt. Tas, ko mēs iemācījāmies. Tas ir interesanti, jo it kā nomainās tur burti, krāsas, kaut kas, bet tā vērtība ir lielāka. Pēc tam tā rezonance ir kaut kas daudz vairāk nekā tikai tur kaut kāds grafisks simbols. Jā. Arī, protams, tev ir jātur līdz tai latiņai.
Ka tu nevari tad vienkārši kaut kādu vienkārši pļurīgu maisiņu cilvēkam, bet tev ir jauna krāsiņa, jauns fontiņš. Tad ir kartiņai ir jābūt, mums tagad e-pasti tik smuki ārā sūtās. Un tas ir tik dārgi, bet tas ir tik smuki. E-pasti bija mums tāds, ka, ja tu postītos mūsu e-pastiem, tu padomātu, kas jums viņus ir taisījis. Viņš ir redzējis rebrandingu vispār zīmolā. Bet tagad mēs piesaistījām Džeku, kurš tājas tik rūtas e-pastu. Skaties, un tev liekas, tas ir līmenis. Un pieslīpēt katru nišu. Un tu redzi, ka tie e-pasti arī biznesa pusē attaisnojās, arī pārdošana notiek no e-pastiem? Pagaidām vienu brīdi bija ļoti slikti un ļoti dārgi. Tagad tas ir aptuveni kā 3 nedēļas, ka mums ir ieviesies jauna komanda šajā jautājumā. Un pa lielam pagaidām oktobra sākumā man Nauris teica, 10. datumā mēs esam 30 štukas mīnusā pret pagājušo gadu. Mums katru gadu ir jābūt labākam rezultātam. Mums ir vairāk darbinieku. Tu strādā vairāk, Elīna. Ko mēs darām ne tā? Mums ir labāka prece. Bet e-pasti, reklāmas, mūsu gudrāks darbs. Beigās mēs esam 8000 plusā. Tas ir apgrozījumā, protams, nevis peļņā. Bet tūlīt būs jau mēnesis beigās, un mums ir tas plusiņš. Tad, principā, no tā 10. oktobra tev izdevās uzraut gaisā. Nereāli. Ka vismaz tas man būtu vienkārši kāda nāza pa sirdi. Tu dari it kā visu vēl krūtāk, bet kā tu vari būt tādā mīnusā? Bet ko jūs izdarījāt šitajās nedēļās, kas ļāva to no tā mīnus tik līdz plusiņam? Pirmkārt, patstāvība. Ka tu tā nenolaid rokas. Kad tu sāc gudrāk rīkoties, pieņemsim, ko mēs darījām gudrāk, mēs sākām neiepirkt tik ļoti daudz preci. Jo, kad Nauris man jautāja, kāpēc mēs nevaram savilkt galus, viņš saka, tāpēc, ka es katru dienu maksāju rēķinus. Es visu laiku sazinos ar ražotājiem, un mums visu laiku nāk iekšā kaut kas jauns. Viņš saka, stop. Noliktavas ir gana. Es saku, bet top produkti viņi pērkās ārā. Viņš saka, bišķi apstājies. To mēs bišķiņ pieklusinājām, ka tikai to, ko ļoti vajag. Otrs moments, sponsorētās reklāmas pilnībā pamainījām, jo viņas rāva mūs uz leju ļoti. Bija dārgas un kaut kā negāja iekšā vairs tā kā agrāk. Teica, ka algoritms esot pamainījies. Un e-pastu mārketings. Un zālē, protams, es vairāk sāku pušingot meitenes par to, ko viņām vest, lai arī zālē būtu labs ietirgojums. Okay. Kas tev pašai bija visgrūtākais tajā rebrandinga procesā? Es atceros, ka mēs tikāmies vienu no pirmajām reizēm, teicu, ka tu nevari iedomāties nevienu citu vārdu kā butterfly. Ka tas ir tāds ar tevi jau saudzes. Kas bija grūtākais? Es laikam varētu būt pasākumu organizatora. Vēl kādā darbā. Bet droši vien grūtākais bija organizēt katru projektu. Jo es sapratu, ka, ja mēs gribam, lai tas aiziet, mums tam vārdam pašam ir jānotic. Uztaisīt rebrandingu ballīti. Tas bija man liels izaicinājums, jo es neesmu pasākumu organizatori. Man bija liels izaicinājums taisīt katru projektu un tam izdarīt viņu tā wow. Un droši vien tagad sapratīju, vienkārši paziņot vārdu nestrādās. Bija jātaisa tādi kā lielie projekti visu laiku. Iedod tādu mazo 3 minūšu meistarklasu par to, kā iepazīstināt ar jaunu. Tas nomainīs uzņēmumu jaunu vārdu. Uztaisīt intrigu. Kā to ieviest? Kā jūs to darījāt un ko tu ieteiktu darīt, ka tev jāmaina tagad nosaukums? Ir nosaukums izlemts, visa prezentācija ir tagad jāiznes sabiedrībā. Ir personīgais zīmols vai nav personīgais zīmols? Jo mēs izrāvām tikai no personīgā zīmola. Mēs paņēmām, es nezināju, bet Nauris bija nopircis man mašīnu. Es to nezināju. Un viņš uztaisīja to kā pārsteigumu man. Tajā brīdī es biju tik uz emocijām, kad es pat nevarēju nopublicēt to video. Jo man bija draugi apkārt, tas pārsteigums, un es nolēmu to video nepublicēt, bet tikai ielikt savas emocijas. Es tā tajā brīdī jūtu. Tas video aizgājuši 400,000 skatījumiem. Un cilvēki joprojām nezināja vārdu. Mēs vārdu pateicām pēc 2 nedēļām. Un, kā tev liekas, cilvēki šūmējās. Bija tāda sajūta, ka viņi jau ir pateikuši visai Latvijai mūsu vietā. Es tas zinu. Es sēdēju tajā kābo, varbūt nofočēju, draugam nosūtīju, aizgāju pa kaut kādiem portāliem. Bija tāda intriga, kad viņi nesaka, bet mēs jau zinām. Un pagāja 2 nedēļas, visi portāli bija pilni. Sanāk, viņi reklamēja mūsu vietā. Tas vienkārši bija brīnums, kāds salikās. Un, kad jau mēs paziņojām vārdu, tad daudzi jau, es jau zināju, es jau redzēju. Un tad man likās, ok.
Es vienkārši izdarīju visu manā vietā. Nu, tā bija mūsu stratēģija. Tas bija tas, kas pašāvās visvairāk. Jā, bet ko vēl jūs darījāt? Tas nebija branding balīti mēs uztaisījām. Protams, es aicināju visus savus partnerus, sadarbības partnerus, bet uztaisīju to nevis uz 10 cilvēkiem, bet uz 100 cilvēkiem. Jā, kas arī iedeva tādu foršu, un izdarījām to ļoti augstā līmenī, ieguldoties tiešām. Esmu bijis daudzos citos pasākumos, un tur tā, ir kāds pasaukts priekš influencer balīts, bet palielam tie cilvēki ir pilnīgi tukši. Tu viņus nezini. Tas ir ļoti, ļoti svarīgi, ka tu arī uzaicini tos, ar kuriem tu tiešām vēlēs tajā dienā būt. Un es sasaucu pilnībā visus. Tas arī iedeva tādu, un mēs uztaisījām, manuprāt, arī tādā augstā līmenī ieguldoties finansiāli tajā visā. Nevis vienkārši tur mums ir uzkodiņas, šampīts, cing, visiem pa mājām. Tas bija vēl, manuprāt, tāds ļoti smuks lēciens. Kafiju jūs palaidāt? Mēs kafiju palaidām. Bet to tu darīji, lai jauno vārdību, tas jau bija plānā tāpatām, vienalga, ka tas būtu noticis. Izdomājām mēs mēnesi pirms rebrandinga paziņošanas. Sapratām, ka mēs to gribam darīt. Un vienkārši tas rebrandinga datums mums lika sasparoties, saražot to un izdarīt pēc iespējas ātrāk. Ko mēs varējām darīt? Mēs varējām slīpēt kafijas paciņu. Mēs varējām perfekti izdomāt uzlīmīti. Mēs varējām ideāli izdomāt krūzīti. Mēs varējām to novilcināt, pieslīpējot līdz ideālam. Mēs varējām vienkārši paņemt kafijas paku, uzlīmēt savu nakļēku un vienkārši patestēt, vai tas vispār ies. Un tas nostrādāja. Un tā ir, manuprāt, viena no nepareizākajām uzņēmējām rīcībām, kad kamēr nav perfekti, kamēr man viss nav, nē. Mēs vienkārši kā varējām tempos. Un pēc tam jau, ja tu redzi, ka tirgojās jau iet labi tāpatās, tad slīpē līdz ideālam. Un atkal tas būs cilvēkiem atkal kaut kas jauns. Jā, tas ir tāds foršs princips, ka tev ir progress, nevis perfekcija. Ka tu mēģini vienkārši augt soli pa solim, nevis dabūt uzreiz uz 10. Kas bieži vien tas, ka cilvēks sevi nozīmē kā perfekcionists, bieži vien tas ir vienkārši tādas bailes kļūdīties. Jā. Mums krūzītes tikai tagad iznāca. Mēs laidām ar kafijas bankas krūzītēm, kādas bija tādas laižam. Nebija laiks un nebija arī laiks čakarēties. Mēs sapratām, ka tas ir jāpalieš kā blīkšķis kopā. Kā tev liekas, tu jūti tos sociālos tīklus, tu daudz arī uzsūc to informāciju, lai tos trendus saprast, kas vispār notiek. Kāda ir tava sajūta globāli? Kur tas viss virzās? Kāds saturs, cik daudz, cik bieži? Tu esi jau vairākus gadus bijusi tajā vidē, un tu jau noteikti jūti jau uz savas ādas, kas ir citādāk, kas mainās, cik daudz jāliek, cik maz. Tas, ka ir jāliek mazāk, tas ir fakts, to es zinu. Cik mazāk? Bet cilvēki domā mazāk vienreiz nedēļā. Man dienā ir aptuveni 20-25, man meitenes jau skatās, jau indē man ir atskatieni. Mēs ieliekam 25 storijas dienā. Ir dienas bijuši, kad ir 30 storija. Tas ir pa daudz. Tas ir pa daudz. Dienā ideāli būtu, ja ir viens reels vai viens posts. Vismaz viens. Bet lai viņš arī ir tāds pārdomāts, nevis kā tik ieblēsts iekšā. Naurim, pieņemsim, ir Naura profils. Tagad viņš neko nelika un ielika tur 3 storijas dienā, viņam statistika pašaujās. Tāda pati, cik daudz sekotāji aptuveni. Tagad viņš sācis vairāk un regulārāk likt. Viņam ir 2 aktīvas dienas, ka viņš kaut ko ieliek. Viņam statistika krītās. Jā, tas nozīmē, ka cilvēkiem viņi uzreiz varbūt nav spējīgi tik daudz skatīties, bet viņš arī daudz neieliek. Bet es Naurim saku, nomierinies, labāk, lai tev ir 10 000, kas tevi noskatās, bet viņi sasaistās ar tevi. Nekā tev ir 15 vai 20 000, un viņi tā vienkārši, Nauris parādījies ir kaut kur vienā storijā. Viņam ne silts, ne augsts, jo viņš tevi nemaz nevar iepazīt. Cik bieži likt? Galvenais lietas. Tas, mana uztvere ir tāda galvenais vienkārši lietas. Ja tu jūti sirdī, ka šis ir tas, ar ko tu gribi padalīties, lietas. Jo man ļoti bieži ir tā, ka es uz citām procedūrām pierakstos, citu pakalpojumus un gatava nopirkt. Nevis tam dēļ, ka tu produktu reklamē, bet tāpēc, ka tu vienkārši parādies un tu man esi kā tāds atgādinājums. Čista, man vajadzēja aiziet kaut ko no tevis tur dabūt. Cik bieži jūs liekat? Mēs sākām likt vienreiz dienā. Tas priekš, man liekas, ka neviens mūsu nozarē tik bieži nedara. Jo, kā dizainā cilvēkiem ir liels tāds insecure. Citi darbi, kas jādara? Nē, visiem jau ir darbi, kas jādara.
tas nav par to, tas vairāk cilvēkiem ir bail izlikt ārā kaut ko, kas nav perfekts. Un ir ļoti, radošiem cilvēkiem ir ļoti tās personīgā kaut kāda, personīgā būtība saistīta ar savu darbu. Un tu izliec darbu, kur kāds nedod Dievs nokritizēs vai nebūs perfekts, un tad tu labāk neliec neko. Jā, ja es nelieku darbus. Un tad daudz vienkārši neliek neko, un mēs arī sapratām, ka mēs tu uzliec tik augstu to standartu, saki, tu esi perfekcionists, un tad beigās tu ieliec tur 5 reizes gadā. Zini, es arī teicu, ka es savus noktavus nerādīšu, jo viņas vienkārši briesmīgi. Man likās briesmīgi. Veikals tāds, un tad ir noktavs. Vislabākās reklāmas iet no noktavām. Viņas nav perfekts. Tā kā tā piegādīja tur atnāks, tā mēs arī viņu pieņemam un parādam. Tas cilvēkam liek saprast, hei, es taču arī neesmu perfekts, un tu neesi perfekts. Un cilvēki apstiprinās paši caur tevi, un tu viņus var tādā veidā iedrošināt. Nav jau jārāda darbi. Tā kā es jau arī nerādu nesaburzītas kaut kādas tur lupots, kuras vēl jāatvaiko vai vēl kaut kas, tu taisi sev antireklāmu. Satvaiko smuki saliec, bet vispār, ka šeit rosās dzīvība, es nesaprotu, kāpēc cilvēki to nesaprot. Tā reāli mūsu ir vienīgā pa lielam pārdošana tāda. Man bija viena frizētava, kas man uzrakstīja, Elīna, es nepaspēju likt iekšā storijas, mums ir tik daudz smuki darbi kā no frizētavas. Nav laiks. Paņem darbinieku. Kā es varu pie tevis pierakstīties, ja visu, ko tu ieliec, mūsu brīvie laiki. Pirmdiena, otrdien, trešdien. Un tad ceru, ka varbūt tev tur vispār neviena nav darbā. Neveidojas emocionāli nekādas sasaistes. Jā, tev tur vispār kāds atnāk? Tas, kā mēs pelnām. Labi, man to arī patīk darīt. Citiem tas ir jāiemācās kā tāds darbiņš vēl viens, kas ir jāliek klāt. Un ļoti daudz negrib ieguldīties. Reāli tas ir vēl viens darbinieks. Tu neredz uzreiz tos rezultātus bieži. 100 punkti. 100 punkti. Tu arī sāc eksperimentēt ar citām platformām. Tu saki, tu pati daudz izmanto Pinterest. Jūs liekat arī Pinterestā savus materiālus un TikTokā. Mēs esam jau YouTube bišķītiņi sākuši iesildīt. Tas mums jau ir tāds. Nezinu, cik ilgi to darīšu, bet pagaidām man patīk tāda tipa nekā bildes. Skatīsies, kā mēs iesim. Es vairāk vēlētos droši vien savus pasākumus taisīt, kaut kādas apmācības taisīt, tādas, kuras var cilvēkiem dot vairāk. Es vairāk vados pēc savām sajūtām. Tu teici, ka daudz nezinu, kas ir brandings. Daudz nezinu, kas ir brandings, jā. Tas skan ļoti profesionāli, bet tad darbojas tajā jomā, tev liekas, ka tas pašsaprotam. Jā. Kad tev liekas, ko cilvēki domā, kad viņi dzird, ko tu domāji sākumā, kas ir brandings? Īstenībā es nezināju. Es neko nedomāju. Mans vārds bija pilnīgi svešs, un es īsti nezināju, kas tad ir tas, ko tu izdari. Un tas, kā es skaidroju cilvēkiem ar piemēru. Un pieņemsim, tu ieeji Zārā. Un tur ir viens, ka tas, kā būs rekur veikalā, būs tāpatās online, būs tāpatās arī Instagramā. Viss ir tā kā zem viena. Kad tu aizies vienu, otru vai trešo, tev viss sasauksies kopā. Jā. Tas ir viens un... Konsekvents visos tajos materiālos. Jā, veikala iekārtojumā, pakaramajos ir visur logo. Visi logo saskan. Jā, teksti, formāti, maisiņš saskan ar pakaramo, ar online un visu to vizuālo. Tāds nians. Vai ne? Jā, man interesē tas, kāds saka, daudz nezinu, kas tas ir. Tā jau ir, tu dzīvojas laiktajā vidē, tev liekas, visi saproti, visi zina. Bet tu vari uztaisīt veiksmīgu uzņēmumu daudz gadus, un tev nemaz nav izpratne par to disciplīnu. Jā. Bet tagad es skatos uz citiem Latvijas uzņēmējiem, kaut kādas bulciņu ceptuves un kafejnīcas. Tu redzi, ka viņiem ir savs vizuāls, savs tēls, un tad man liekas, viņi visi ir gājuši ar brandingu, vai viņi vienkārši sākuši no pareizā gala, jo mēs to izdarījām tikai pēc 6 gadi. Tas nav arī citreiz pašā sākumā. Tu izdari tad, kad tu esi tam gatavs. Jā. Jo, sākumā tu veido uzņēmumu, tev nevienmēr nav kaut kāds kapitāls investīcijas, tad tu sāc ar ļoti maz budžetu, tad arī tanī brīdī tu nevar atļauties. Jā, tad sākumā tev jāizdzīvo un jānopelna pirmā nauda, lai tu vispār varētu kaut ko sākt un tālāk ieguldīt. Bet, es pareizi izskaidroju vārdu brandings. Ir jau vēl daudz nians, ko jūs darat. Noteikti, bet tas bija interesanti, ko teici. Un arī tad, pēc tam, kad bija atklāšanas pasākums, tu stāstīji to, ka sākumā nesaprati, kad Krišāns tev uzdeva visādus jautājumus. Un kāpēc ir svarīgi saprast par, ko tu par to domā, ko tu par to jūti. Jā.
bija pārāk daudz jautājumu. Man liekas, es jūtos tā kā tādā intervijā, un ļoti daudz jautājumu mani ļoti transformēja un mainīja, kad man likās izdomāties, kad jūs jautājat par vīziju, kāds ir jūsu redzējums. Man bija tāds, kam kaut ko, tā kā, es nezinu, kurien mēs ejam. Es nezinu, kāds ir mūsu mērķis, un tad, vai komanda vispār zina, uz ko jūs ejat. Un tāds, jāsāk par to runāt, ir apriš kam? Tā kā mēs nākam uz darbiņu, bet arī meiteņu iesaiste un tā gribēšana būt šajā uzņēmumā ļoti spēcīgi pamainījās brīdī, kad viņi sajūta, ka viņi arī ir daļiņa no tā lielā tava redzējuma un tas, uz ko jūs ejat. Jo lielākai daļai meitenes jau gribās būt iesaistītai pie kaut kāda liela nodoma. Nevis vienkārši nākt, nostrādāt un iet mājās. Kas tev tagad iziet cauri tam visam procesam, kas tev pašai liekas bija tā lielākā vērtība tajā procesā? Jo tas redzamākais ir tur, rozā krāsa un nosaukums, bet ir daudz lietas, ko nemaz visi tie jautājumi un tās, noformēšana un vīzijas noskaidrošana, tas varbūt ir tās neredzamās daļas. Un kas no tā visa tev ir palicis ar tādu vislielāko ieguvumu? Tas ir droši vien komandas darbs, jo mums sāka veidoties ciešāka saikne ar esošajām meitenēm, kad viņas redz šeit izaugsmi, kad ne visām tas ir īstenībā vajadzīgs, bet ir daļa meitenes, kurām gribās, lai tu uztic lielākas lietas. Un viņas grib būt daļiņa no tām, un tad, kad tev pašam ir jau nosprausts, un tu māki atbildēt sev uz to jautājumu, tad tu mācies arī savai komandai to aiznest. Un tas bija tāds droši vien lielākais ieguldījums, jo neviens uzņēmējs nevar rakt viens. Ir vajadzīgs, lai ir cilvēki, kuri grib tajā visā būt. Tas ir viens. Otrākais lielākais ieguldījums, tā kā iegūms. Kas tev pašai patīk tajā jaunajā zīmolā visvairāk? Krāsa. Es laikam tiešām, joprojām atceros, kad tev kolēģi teica, ka gribās tev maisiņu, kurš ir ar lindīnu, tu ej pa to ceļu, un tev ir viņš, un ka tu arī ieguldījies uz dārgākiem maisiņiem, kas vispār nav izdevīgi, ka tu ieguldījies uz tajām krūzītēm, uz kastītēm, un tev ir tāds lepnums, ka cilvēks grib pačamdīt, paņemt to, nevis tas ir vienkārši uz tādu ķep-ļep, kā tik ir. Mēs vienmēr esam centušies. Vienkārši tas nekad nav sanācis tā kā tāds zīmols kā vārds. Bet jūt, ka tagad tas jaunais zīmols ir jau daļa arī no tevis, no tā personīgā zīmola. Jā, tā ir daļiņa no manis. Iepriekš es neteikšu, ka es tā jūtos, bet tagad tāda sajūta, ka vēl tā rozā mašīna un man tas rozā maisiņš un viss tas pilnīgi ir tā kā vēl ciešāks audzes ar manīm. Man ir tā kā lepnums būt un pārstāvēt savu zīmolu. Tu esi, man liekas, viens no visbiežāk kritizētajiem un aprunātajiem uzņēmējiem, kas nāk līdz ar to tavu popularitāti sociālos tīklos. Vai tu jūti, ka tas kaut kādā veidā kaitē vai palīdz biznesam? Tu pieminēji par mašīnu, visu runāji, tas palīdzēja. Vai tev ir kaut kāds, kā tu filtrē to visu, vai tu vienkārši ļauj, lai runā cilvēku un mauc tālāk pa savam? Es ļauju, lai runā, protams, jo es arī nezinu nevienu uzņēmēju, kas tik ļoti daudz dalās ar savu dzīvi. Es domāju, es nevis esmu unikāla ar to, ka tieši mani aprunā. Ja tu no savas dzīves parādīji tikpat daudz, cik esmu parādījis es, kopija pēc būtu. Es to varu garantēt. Es ļauju, lai tas notiek, jo es tāda esmu, es gribu dalīties. Un, ja kāds nevar to samierināties, vai kādam liekas tu maču, vai šī tik daudz nevajag rādīt, bet es tāda esmu. Un vai tu to pieņem, vai tu to neņem? Es jau nevaru mainīties daļ tā, kad cilvēkiem liekas, ka ir pa daudz. Man liekas, tas īstenībā foršs punkts ir to, ka tu ar savu zīmolu esi tas, kas tu esi, un to neviens nevar arī kā zīmolu nenokopēt. Rozā krāsu var paņemt vēl kāds, bet tavu personību un to, kā tu dari lietas, to neviens cits nevar nokopēt. Jā, tas gan. Tas paliksies. Jo zīmols, viņš jau ir, uzņēmuma zīmols ir logotips krāsas un kā viņš sev pozicionē, bet iepakojumam ir tas, kā viņš tur kastīti izskatās vai maisiņš, bet personīgiem zīmolam jau ir tā tava personība, tavs raksturs un tas, kas tu esi, un to var kritizēt, nekritizēt, bet kāds viņš ir, tāds viņš ir. Es īstenībā nesaprotu iemeslu, kāpēc kritizē. Es tā laikam vēl neesmu līdz tam aizrakusies. Kaut kā laikam pēdējos 4 gadus es tik ļoti neesmu to izjutusi.
Tā, varbūt tāpēc, ka man sirds ir izmainījusies. Tev ir miers ar to. Jā, jo es nevaru izmainīt, cits var izmainīt sevi. Kā es uz to skatos? Man liekas, ka viss ir tik forši. Ja pat kritizē, un laikam kaut kā es esmu ļoti spēcīgi izmainījusies. Jau pat daudz gadiem. Tas tieši varbūt tas ir tas beidzot, kad tu sasniedz to līmeni, ka tev ir vienalga, ko cits runā. Jā, ka man laikam liekas, ka es esmu krietni vērtīgāka, un man vēl tik daudz, kas ir jāpaspēj izdarīt. Man vēl ir tādi plāni un mērķi. Un vai tu rojies man līdzi, vai tu paliec ar parādz. Ēters ir tik, cik viņš ir, un tad tu viņu aizpildi ar to saturu, kas tev pašai ir svarīgs. Jā, kas man sirdī notiek. Ja man šodien notiek drāņķis, es par savu drāņķi arī padalīšos. Ja man bija sāpe, es varu parādīt arī to. Ja man šodien viss ir uz pozitīvo, man šodien viens projekts, otrs projekts, es tev visu parādīšu, pasāstīšu. Cilvēki jau paķerās, viņi tā kā izdzīvo, viņiem arī uzreiz gribas kaut kādu kustību, rosību. Jā, bet, pasies liela daļa, tūkstoši seko, un viss ir skaisti. Paldies, Cēlīne. Paldies, ka uzaicinājāt. Paldies, ka klausījies. Un, ja šīs tēmas tev ir vērtīgas un interesantas, tad droši var arī pierakstīties Asketika podcasts YouTube, Spotify un Apple podcasts platformās. Tu droši vari arī mums rakstīt uz hello@asketika.com un kopā veidosim spēcīgus zīmolus.